kopš seniem laikiem cilvēkiem ir paticis dērbt dažādas maskas, spēlēt teātri un pārtapt par kaut ko citu. Šoreiz Sems meklē atbildi uz jautājumu, kāpēc tas tā ir. Lai to noskaidrotu, mēs esam nonākuši vienā traki interesantā vietā. Tas ir Latvijas Mākslas akadēmijas karnevāls. Manuprāt, maska ir cilvēciski, ļoti, ļoti cilvēciski. Tas ir no seniem laikiem tas, aiz kā mēs varam paslēpties, gan tīri fiziski, uzliekot to uz savu sejas kaut kādos svētkos vai īpašos notikumos, vai arī no tā tīri idejiski. Maska, tas mūs vienkārši pasargā, jo lai mums būtu vienkāršāk dzīvot, lai mēs varētu kaut ko paturēt pie sevis, kaut ko nepateikt citiem un līdz ar to justies labāk. Es vienmēr tēloju. Es nekad neesmu patiesi. Un tas tavuprāt ir labi? Jā, man tas ir lieliski. Masku vēsture ir daudz senāka nekā pašas masku balles. Sākumā tās tika izmantotas dažādos reliģiskos rituālos, vēlāk arī daudz praktiskākiem nolūkiem, piemēram aizsardzībai kaujas laukā. Vēlākos laikos attīstoties masku ballēm, maskas sāk izmantot arī izklaides nolūkiem. Agrāko laiku graznajās masku ballēs augstmeņi izvēlējās īpaši smalkas maskas. Kā šādu masku etalons minams piemēram graznās Venēcijas maskas. Saprotams, ka masku baļu zelta laikmetā dišcilīgās personas nevarēja izbaldi ierasties vienkāršās maskās. Bija jāuzsver savas stāvoklis sabiedrībā, līdz ar to masku baļu tērpiem netika žēlota ne nauda, ne izdoma. Tomēr laika ejot, šīs prasības un attieksme pret masku ballēm un tērpiem ir zudus, un pasākumi kļuvuši daudz neformālāki. Agrāk valkāt maskas bija ļauts visu gadu, taču venēcieši kļuva izlaidīgi un izmantoja maskas savtīgos nolūkos, piemēram spēlējot azartspēles, lai slēptos no kreditoriem. 17. Gadsimtā nepiedienīgā uzvedība kļuva par iemeslu stingru masku nēsāšanas noteikumu ieviešanai. Maska nevis noslēpj, bet maska atklāja. Un maska man iedod iespēju atklāt priekš sevī kaut ko jaunu. Un uzģērbjot šo te masku, es varu atrast sevī kaut kādas jaunas lietas, jaunas spējas, jaunas iespējas. Kaut ko tādu, ko šķiet, ka es nekad nevarētu būt pat iedomājusies vai gribējusi uzdrīkstēties. Mīļākā maska ir laikam būt tādam, kurš lietas neuztver pārāk nopietni, kurš ļoti brīvi raugās uz lietām un ļoti atbrīvot uztver dažādas problēmas arī un sāsinājumus un tā. Kādus tēpus tu maini ikdienā un vai tev ir kādas interesantas maskas, ko tu mēdz? Nesāt ar ikdienā? Jā, esmu krūtais Šekspīrs ikdienā, tad esmu nūģis ikdienā, tad esmu tētis, dēls pieņemsim, tāda veida. Varbūt tās varbūt nav tādas maskas, tās ir vairāk tādas maskas, kā lomas kaut kādas. Nav labi, ja šīs lomas ir ļoti, ļoti daudz, jo tad vienkārši tas nogurdina, nepārtraukti pārģērties un mainīt kostīmus. Vai otrs variants ir, ja šo lomu ir pārāk maz. Tas nozīmē, ka mana personība šajā brīdī nav atradusi daudzpusīgu izpausmi. Protams, mēs katrs esam kaut kādu masku pieņēmuši, kaut kur no 3 gadu vecuma vienu, pēc tam no 18 gadiem pārņemam citu un tā tālāk. Un, principā, cilvēks masku meklē visu mūžu, ja? Un varbūt tad, kad jau pašā mūža nogalē viņš visas maskas ir izmēģinājis, tad viņš saprot, ka viņš var tās arī vairāk nevalkāt, bet ir jau ir pavēlu. Thank you.